Tātad nesen arī pamodos šodien. Vakar bija diezgan interesanta diena. Mamma arī dzīva. Reku man mamma. Ārā ir atkal kaut kādi 34 grādi un pulkstens ir kaut kādi 4 pēc vietējā laika. Apmēram, nevar normāli iesākt rīt, jo tu neesi vismaz pāris joints izvilcis. Tā kā, ja jums nepatīk, tad jūs to varat vienkārši nedarīt vai paturēt savas domas pie sevis, bet apmēram, tā mēs dzīvēm. Kā jūs domājat, jā, es cenšos filmēt kaut kādus video, man visu laiku ir jārunā ar jums lietojot nesaprotams vārdus, kā piemēram, šī diena bija tik fucking amazing un es vienkārši nevaru saprast, kā es varu dzīvot tik YOLO. Es kā tu domā? Ir tā jārunā? Kā, come on! Vienkārši... Come on, be cool! Swag un flīk! Es pārsvarā nedu ļoti daudz dārzeņus. Čirplūmi, jā. Saplēju, Maiku. Jūs atskatījies video, kā es ēdu plūmi. Tiesā, ja kuras narkotikas nav tik trakas kā dārziņa vai auga. Ja zinat, ar kādiem tā kā, augļiem vai dārziņiem var nodobīties, tad droši rakstat man, jo man patīk eksperimentēt. Šī tāda paika trakēta, jo karoči, tā kā rindī tā kā pelmeņa tēma, bet iekšā ir daudz tie mazajiem apaļiek jelgas sūri. Karoči, čalas atrada, ko es tu ko griezt no pačkas ārā? Nemīgs. Ko dzer, ka tik lielu? Alkohol! Nopēc, labākais tas ir. Narkomānija. Kā jums liekas, labākais no pohā, kas ir, nu, ko tu uztaisīt mājās, padzert. Tīra kuņģa zlu. Man liekas, ka man būtu ātrākšanās. Pilvedi. O, to jūs varat dabūt no šiem kelksiem. Sponsorējiet mani lūdzu. Tagad ejam kaut kādā ekspedīcijā. Džungļi? Šī tā te, jā? Esam ciemos tagad. Kaut kā tā. Auga egla. Suns. Dienu mē, un mē ir kvalitāti iesēdā. Un atkal bišķi jāiedzer. Kaut kā tā, ko darīt? Šilēt. Neko basainā? Nē, šeit, es ir tava. Tā šodien bišķi uzkodas vakariņās. Здарова, чувак. Здарова, как дела? Хорошо. Нормально? Да.